Re, viss ēters ir te! Bet kādiem jābūt ierobežojumiem pēc 15. novembra, par to rīt diskutēs valdība. Līdz šim datumam spēkā ir liela daļa šobrīd noteikto stingro ierobežojumu, piemēram, komandantstunda pēc pulksten 8. vakarā. Koalīcijas partiju pārstāvi pēc sanāksmes norādīja, ka šobrīd plānots pieturēties pie ierobežojumiem, kas bija spēkā līdz komandantstundas jeb mājasēdes noteikšanai. Tātad mācības skolās atkal būtu klātienē un lielākā daļa pakalpojumu būtu pieejami tikai tiem, kam ir pārslimošanas vai vakcinācijas certifikāts. Pašlaik eksperti vērtē, vai ārkārtējās situācijas režīmā vajadzīgas kādas izmaiņas. Man liekas, ir pārāgri minēt konkrēti, kādi varētu būt iespējams kaut kādi papildinājumi, bet jebkurā gadījumā tā doma valdībai visu laiku ir bijusi, jo mums vakcinēšana ir pamatmērķis, kad ieejot vai pēc šīs mājasēdes laika, kad vakcinētiem cilvēkiem būtu daudzi pakalpojumi atkal pieejami, vai tur būtu vēl kādas prasības, tā zaļā režīma varētu teikt paplašināšanā, par to šobrīd ir diskusijas. Premjers norādīja, ka šobrīd piepildās prognozes par COVID-19 izplatību, kuras paredz, ka šobrīd saslimstība sasniegusi savu pīķi, savukārt pēc divām nedēļām varētu samazināties pacientu pieplūdums slimnīcā.